Visi bez izņēmuma. Un neskatoties uz to, kas mēs būtu, ko mēs būtu izdarījuši šodien, vakar un mūsu pagātnē, Kristus Dievs priecājās, saka pāvests Francisks, piedod. Tas vislielākais prieks Dievam ir, tad jums piedod, man piedod. Lai mēs katreiz varētu ticēt arvien vairāk Dieva žēlastības uzvarē mūsu dzīvē. Lai caur mums Dieva žēlastība ieietu šajā pasaulē. Lai mēs kļūtu par Dievu vārdu, lai mūsos ieviesot uz Dievus. Lai paskatoties uz mums, cilvēki atpazītu Dievu. Lai ko mums izstarotu redzamā veidā vai neredzamā veidā Dieva klātbūtni. Cik patīkami būtu kopā ar cilvēkiem, kuri meklē Dievu. Sveikīgi tie, kuri meklē Dievu, teica salma vārdi šodien starp diviem pirmiem lasījumiem. Ja sveikīgi ir tie, kas meklē Dievu. Un pasaulē meklē Dievu. Bet vienkārši mums ir viņam jāpalīdz atrast Dievu. Mēs, kas esam šīs svecītas, ko Dievs ir jāizdedzinās savu kristībām, un kuru mēs katru reizi, katru dienu, ka mēs tuvojamies Dievam pagaram spožā, ja mūsu brāļu māsas varētu atpazīt Dievu. Mēs esam ceļa rādītā visiem pasaules klātojiem, visiem tiem, kuri meklē patiesi. Tā ir mūsu misija. Mēs nedrīkstam apslēpt šo gaismu, saka Kristus, zem gultas. Bet šī gaisma jāpacel virs kalna, virs svētstura, lai visi redzētu, ka Dievs ir uzvarējis mūsos. Jo katrā no mums notiek šī cīņa, svētie to paši ir parādīt. Viņā ir bijusi šī dramatiskā cīņa starp jā un nē. Bet jā, uzvaram, ja mēs uzvaram mūsu jā, ja mēs to izsakam no visas sirds, tad tā pa pamazām mēs kāpjam šo kalnu, kas mums novedīs pie Dieva. Mēs kāpjam viņam un tuvojamies. Karmeļa kalns, ko svētais Jānis Krusts apraksta, kā dzīves mērķi, kāp kalnā, lai satiktu kungu, pieprasa tātad no mums šo nemitīgo cīņu ikdienšajā dzīvē, atkārtojot ar Kristu, jā, ar Kristu, savu Dievu.